Re, viss ēters ir te! Politiķiem pietuvinātais uzņēmējs Māris Martinsons ir apsūdzēts par atbalstu kukuļošanā Latvijas Bankas prezidenta Ilmāra Šēviča lietā, turēts aizdomās Rīgas satiksmes iepirkumu lietā un ir viens no būvnieku kārteļa lietas figurantiem. Jau vairākus gadus viņš distancējas no daudz miljonu būvniecības impērijas, kuru pats cēlis. De facto atklāja jaunus faktus, kas dod iespēju pieļaut, tālu no biznesa Martinsons nebūtu nav aizgājis, vairāk Olgas Dragiļevas sižetā. Nenāksiet visi atzīties, kā Abrams kundze aicināja būvniekus. Viņš kā vairāk neesmu būvnieks jau sen. Vairākos kriminālu procesos ierautais Māris Martinsons regulāri uzstāja neesot būvnieks. Kad vienā no de facto sižetiem viņu nodevēja par būvuzņēmēju, Martinsons pat iesniedza prasību tiesā. Iemesls šādai nostājai juridiski Mārim Martinsonam tiešām vairs nav nekādas saistības ar kādreiz vadītu būvniecības impēriju, kura pērn uzvarēja valsts un pašvaldību iepirkumos par aptuveni 40 miljoniem eiro. Tas ir Martinsons. Taču de facto ir pamats aizdomām, ka Māris Martinsons aizvien varētu būt saistīts ar šo biznesu. Es jau jūs redzam, jūs jau varat apstāties, ne? Pirms vairākiem gadiem Martinsona vārds vairs nebija atrodams starp uzņēmumu Velve un Lucidus īpašniekiem un Modules Engineering vadībā. Redzamāku lomu ieguva viņa dēls Mārces. Vēl pēc dažiem gadiem Velve un Modules pārņēma ar Martinsonu ģimeni nesaistīta firma, kuras īpašnieki slēpās aiz Maltas offshoriem. Kad uzņēmumiem lika atklāt patiesos labumu guvējus, izrādījās, ka Martinsona bijušajai impērijai tā ir kāda Latvijas pilsone Jekaterina Nikulina, par kuru publiski iepriekš nekas nebija zināms. Turklāt uzņēmējdarbības datu bāzes norādīja, pirms pārņemt miljonus vērtas kompānijas, ar biznesu viņa tikpat ka nenodarbojās. Taču nepazīstamais Nikulinas vārds Velve un Modules dokumentos juridiski ļāva šiem biznesiem norobežoties no Martinsona, kad viņš kārtējo reizi tika apcietināts. Savukārt pašam Martinsonam tas deva iespēju ignorēt žurnālistu jautājumus par uzņēmumu iesaisti šaubīgos iepirkumos un korupcijas skandalos. Nekādā griezumā es nevaru tagad pateikt, ka Modules vai kāds no citiem uzņēmumiem vienkārši kaut kādā veidā ir iesaistīts, teiksim, tiešā vai netiešā veidā saistīts ar mani. Es esmu pagājis malāk. De facto atklātais liecina, Māra Martinsona saistība ar būvfirmām ir joprojām saskatāma. Jekaterina Nikulina nav kāda avantūriska ārzemju uzņēmēja. Viņa ir Martinsona sena paziņas, slavenā Krievijas hokejista Iljas Nikulinas sieva. Защитник Илья Никулин – самый ценный игрок московского «Динамо» в минувшем сезоне, по мнению… Никулин спелая Кривис изласе, КХЛ клубос, Казанис Акбарс и Московас «Динамо». Ar Māri Martinsonu viņš ir pazīstams vismaz kopš 2011. Gada. Portāls LSM ziņoja, abiem tolaik piederēja daļas Maltas offshore, kas stāvēja aiz ātro kredītu giganta For Finance. Pirms dažiem gadiem hokejists un uzņēmējs redzēti apmeklējot kādu sporta pasākumu Rīgā. Tagad Martinsons un Nikulins kopā pavada brīvo laiku. Par to pārliecinājās de facto filmēšanas grupa. Agrā rūdens rītā Nikulins apciemoja māju Jūrmalā, kas pieder Martinsona ģimenei. Abi kopā devās sportot. Sveiki, Martinsona kungs! Es Olga Dragiļeva no Latvijas televīzijas. Es gribēju pajautāt, tad jūs Nikulinu kundzei nodavāt savas firmas, ja? Здравствуйте, латвийское телевидение. Я понимаю, да, мы тоже можем прибежать. Вашей жене тогда господин Мартинсон передал свои фирмы. На каком основании? Ну, вы можете ответить? Мы-то все это знаем уже. Все официально. Запрос делайте, ответьте. Pēc krosiņa Māris Martinsons vairs neparādās, bet Ilju Nikulinu de facto tomēr sasto. Vai Martinsons, gospodinu, davno znājāt? Davno mēs znājāt. Hokejists runāt par savas ģimenes biznesu ar Martinsonu īsti negrib. Viņš apstiprina to, ka sievai pieder būvniecības biznes, bet apgalvo, ka uzņēmumus vada pats. Tas jau fakts, jūs varat tagad atbildēt. Kā pārpirka uzņēmumus? Jā, ka jūsu sieva pārpirka uzņēmumus. Protams. Bet tas ir pēc viņa lūguma. Viņš pārvalda uzņēmumus. Nē, es
Vēlākā de facto sazinājās Jekaterina Kotova. Viņa vada Nikuļina sievai piederošo holdingu, kurā ietilpst buvfirmas Velve un Moduls. E-pastā Kotova skaidro, kā būvniecības firmas nopirktas par Nikuļina nopelnīto hokejista karjeras laikā. Kādā intervijā Māris Martinsons atzina, cita viņam piederošā uzņēmuma nodošana dēlam bija tikai formāla un īstenībā procesus vadīja pats Martinsons. Un te ir jāuzdot jautājums, vai arī Nikuļinu ģimenes ienākšana būvniecības biznesā nav tikai aizsegs pašam Martinsonam. Velve un Moduls holdinga vadītāja Kotova norāda, Martinsonam ar būvfirmām neesot attiecību un stratēģiskus lēmumus pieņem pats hokejs Ilja Nikuļins. De facto novēroja, ka Nikuļins holdinga biroja vismaz vienu reizi bija ieradies. Jāteic, pēc biznesu pārņemšanas Nikuļini ir izvēlējušies paturēt ar Martinsonu saistītos cilvēkus. Piemēram, holdingu ilgi vadīja Anna Verhoustinska un uzraudzīja Valdis Seratinskis. Verhoustinska ir Martinsona biznesa partnere un ilgstoši vadīja viņam piederošus uzņēmumus. Seratinskis ir Martinsona motokrosa kluba menedžeris un Martinsona līdzgaitnieka Harija Seratinska dēls. Uzņēmumā uz jautājumu, vai abi pārstāvējuši Martinsona intereses, atbild noraidoši. Mūsu rīcībā nav informācijas, kas Seratinskis MN Holding padomē jebkad būtu rīkojies kādas citas personas. Tas ir ne MN Holding akcionāru interesēs. Mums nav pamata uzskatīt, ka Annas Verhoustinskas amata pienākumu izpildi būtu kontrolējuši Moduls Engineering un Velve bijušie īpašnieki. Nikuļina ir ne tikai oficiāli pārņemuši Martinsona kādreizējas firmas, bet arī līdzās Martinsona ģimenei piedalījušies daudzos nekustamu īpašumu projektos. Starp tiem ir Jūrmalas luksusa dzīvokļu kvartala attīstīšana, biroju ēkas renovācija un izīriešana Latvijas valsts mežiem, vēsturiskās ēkas Vecrīgā un hokeja halles Brīvības iela iegāde. Tāpat Nikuļina kopā ar Martinsoniem ir līdzīpašnieki skandalozējai koģenerācijas stacija Rīgā un kravu pārkraušanas terminālam Rīgas ostā. Uzmanību tam, kam pieder kādreizējie Martinsona uzņēmumi, pievērsām arī tādēļ, ka viņš pats pirms mēneša bija aizturēts tā sauktā būvnieku karteļa lietā. De facto atklātais nedod pamatu apgalvot, ka Martinsons joprojām gūst peļņu no būvu uzņēmumiem, bet parāda, ka viņš ar šo jomu joprojām saistīts.